Tikai tie, kas kaut reiz ir kāpuši uz skatuves vai palīdzējuši saposties pirms uzstāšanās, zinās to, cik lielu smēķi dejošanai dod tieši gatavošanās uznācienam. Tad vairs netiek dalīts mans vai tavs, tad palīdz ikvienam, kuram kas aizmirsies vai nepagūts izdarīt. Un šai reizē Kuldīgas kultūras centra aizklusēs rosība ir nepajokam. Jubilējas vien bērnu deju kolektīvs Stariņš, bet tas nenozīmē, ka te atradīsi tikai vienu kolektīvu. Pašam Stariņam jau ir vairākas vecuma grupas, kad bērni paaugušies jau līdz 7. Klasē, tad viņi turpina dejošanu Ventas studijā, bet vidusskolēna deju kolektīvs ir Venta. Un visiem viena skolotāja, jeb kā paša dejotāja saka mamma Zita Serdante. 84. Gadā es beidzu kultūras darbinieku tehnikumu, es atnācu uz Kuldīgu un strādāju ar leģendārajām Ventas dzirkstīm. Un tas darbiņš bija tikai divreiz nedēļā vakaros, un protams, ka es strādāju arī kultūras namā, un tad ieliku tā kā avīzē sludinājumu. Rudenī ar 85. Gada sezonu ieliku sludinājumu, kad vadīšu bērnu deju kolektīvu. Protams, atnāca miljonus meitenes, tas ir pārspīlēti, un tikai divi zēni. Man nekas cits neatlika, kā es, protams, visu tradicionālās latviešu soļus, kombinācijas mācīju šiem bērniem, un pārdejas nevarējām veidot, mēs veidojām visādus uzvedumus. Mums bija Ziemassvētku uzvedumi, lieldienu uzvedumi, paši dziedājām, paši dejojām, bija pasaku uzvedumi īkstīte, sarkangalvīte, un vilks. Un tad jau, kad bija tā, jau pāris gadus es tā strādāju, tad nelaiķis Andris Mālers, kas toreiz bija Ventas vadītājs, teica, klausies, Zita, tev tā štela lieta, ko tu tur ņemies, aizēju uz skolu, pāģitē puikas un sāc gatavoties dziesmasvētkiem. Un tad tas arī notika, es aizgāju, kā šodien atceros, tieši uz centra skolu, tagadējo pāģitēju puikas, man atnāca zēni, Un tad izveidojās tas īstais kodols tam toreizējam Stariņam, un tad arī mēs šo nosaukumu atradām, bet nosaukumu es atradu nejauši vecā arhīvā. Kaut kad, tad, kad es biju kultūras namā noteikti pat kaut kur skraidīju un dejoju un darbojos, vai Ventā vai Ventas dzirkstīs, ir bijis bērnu deju kolektīvs Stariņš, vai nu viņi vadīja Ausmu Dunājsku vai Ilonu Garokalnu. Tagad man ir jāmelo, lai es to uzzinātu, bet kultūras nam arhīvu papīros pastāvēja šāds nosaukums, un tādēļ jau principā ir tā, ka es jau kaut kādus 5 gadus strādāju bez nosaukuma, un tikai tad, kad mēs ieguvām šo nosaukumu, tad mēs sākām svinēt šīs jubilejas. Tā kā no nosaukuma patiesībā mēs esam drusku vecāki. Jubilējas reizē ik viens interesants tika aicināts uz trīsdaļīgu koncertu, kurā klasiskā tautas deja mijās ar mūsdienīgākiem ritmiem. Ventas dejotāja rādīja Guntas Liepiņas mūsdienu deju uzvedumu brīdi lidot, tāpat visus priecēja uzvedums ar Renāru Kaupera mūziku. Ciemos bija ieradušies arī populārās Astrīdas Lindgrēnas grāmatas Karlsons, kas dzīvo uz jumta tēli. Kāpēc es šodien atlidoju? Pirmais! Tāpēc, ka es pēc tevis biju ļoti noilgojies, brālīt. Otrais! Tāpēc, ka es sasmaržoju kūku. Vai trešais? Tāpēc, ka es apmaldījos. Es zinu, tu esi noilgojies pēc manis. Muļķības! Nē! Un arī otrais! Apmaldīties es nekad nemēdzu, tāpēc pareizais variants būs trešais. Kur ir kūka? Vecāk atzīst, ka dejošana satuvina. Tā disciplinē ne tikai bērnus, bet arī vecākus. Aktīvi sekojam līdzā, visur dodamies, bijām arī uz Ziemassvētku koncertu, visur dodamies līdzā. Viņiem ir labs kolektīvs, labi vadītāji, tas, ka viņi ir dažreiz stingrāk, tas viņus tomēr disciplinē un Tomēr man tā liekas, ka ir labi. Pirmkārt disciplīna, stāja, kolektīvs, kas kopā sadarboties ar kolektīvu. Skolotāji, kas skolotāji, jā. Jābūt stingram, jā.
tu māki sev savākt, tu augu māki savākt, tā savākt. Kāds deju solis ir iemācījis. Skatos, ka skolā klasītēs, kad ir meitenēm iedējot, tās saķēriens ir savātāks viņam nekā citiem. Ko tas no mammas prasa? Atbildība, ego, visu laiku jāstum, jāved, jāpošās, jābrāc līdz koncertiem. Ļoti kā pa skolā. Disciplīna ir kārtībā jābūt vienmēr. Kolektīvs ir mainīgs, jo bērni ļoti ātri aug. Neaug tikai savu bērnu, sveši aug ļoti ātri. Kā viņš ir izdevies noturēt? Ļoti vienkārši. Elementāra lieta, disciplīna. Kārtība. Tas, ko es uzdodu, tas ir jāatpras. Un visam pamatā ir disciplīna. Dažreiz ar disciplīnu pat ar vecākiem ir jāmēģina iemācīt, bet ja nebūs disciplīna, tas ir mīts. Ja uzvelk tautu stērpu padējo mēnesi un iziet uz skatuves, tas ir tikai mīts, kad būs labi. Bet ja mēs gribam piedalīties dziesmas svētkos, gribam visos dziesmas svētkos būt laureāti, tad ir vajadzīga disciplīna. No A līdz Z. Tas lielākais mērķis mums ir dziesmu svētki, jo ar tiem ir, lai bērniem ievācītu šīs patriotiskās jūtas, un ka tu esi latviets, un ka tu kārtīgi, skaisti dejo šīs latviešu tautsdejas, ka tu uzvelc tautstārpu, un ka no tā nevajag kaunēties, bet tā ir mirklīte, tu spīdi. Es vienmēr bērniem saku, tās jūsu disko drēbes, tās jūsu balles kleitas, tas nav neniet vērts, kas ir kārtīgi skaists tautsdarbs. Tā ir vērtība. Lijās par soļi simtnīsīts Tikai tadais kokamizas Trīkst viņš paslēdries un rindu Zinu, zinu, zinu Simtkaiti Sāva cīņi Spoži glīti Ar šakaļā Kustas viņš Tā kā maziņš rūcieniņš Jāteic, ka Stariņš var lepoties arī Latvijas mērogā, jo ieņēmis stabilu vietu labāko vidū. Liekot roku sirds, var pateikt, ka mēs visos dziesmas svētkos Stariņš kāda no grupām, vai viena, vai divas, vai trīs, vienmēr kāda no grupām ir bijuši laureāti, vienmēr esam piedalījušies visos laureātu koncertos. Es domāju, ka tā ir tā augstākā balva. Protams, aizbraucot kaut kur ārzem festivālos, mēs Eiropā daudz festivālos katru gadu piedalāmies, arī tur mēs esam laureāti, bet tā nav tā vērtība tik liela, cik vērtība ir lieltais dziesmas svētkos. Man nebija cita nodarbošanās, un es izdomāju, ka es gribu nākt dejot. Un kā tad ir? Man patīk. Kad mēs ar mūsu dēļ kolektīvu braucam visur un piedalāmies visur ar pasākumos. Es tev patīk, vai es kaut kas dejot? Viss kaut kas, kad ir diezgan ātri dejot un ir interesanti. Tāpēc, ka mans draugs nāca šeit, un viņš teica, ka ir jautri, un es arī izlēmu atnākt. Pamēģināju un sapratu, ka ir patiešām tik jautri. Un arī desmit pagājuši, kad mums bija arī dziesmu dejas svētki, un bija patiešām jautri viss. Skatīties, kā mēs dejam, kā visi kolektīvi sēd kopā, satikt atkal draugus no citām pilsētām. Tas jautri bija. Tas liek man justies, ka es esmu tautē tā kā vajadzīgs, ka es viņu parādu, kā mēs mākam mums labāk, ka mēs esam labākie Latvijā. Būs maz tādu dejotāju, kas izgājuši Stariņu skolu no dejas, vēlāk atteikušies pavisam. Tā neviens viens Stariņā uzsākto turpina ventā, piemēram, Ernests Vēzis, dejo jau no 3 gadu vecuma. Liek man iet pats kolektīvs, jo mēs esam diezgan draudzīgs kolektīvs, viens otru atbalstam, uzmundrinam. Un tie kopīgie pasākumi, koncerti, kas ir tie, ka mūs saliedē kopā, un tad ir tā vēlme ietajās dejās. Un tad jā, arī iet mūsdienās ir stilīgi dejot, tāpat kā mācības ir stilīgi. Es domāju, dejošana ir stilīga, bet īpaši tautsdejas latviešu. Dziesmas svētkos tās ir neaprakstāmas emocijas. Arī šodien, Stariņu jubilejā, tās būs neaprakstāmas emocijas. Vai tie ir 25 gadi. Tas ir kas īpašs. Jā, dejojot, liekas, ka tu esi galvenais, es tās skatos un liekas skatās tie vēro, cik labi tu dejo. Es biju lepns, kad es biju Stariņā. Tagad es esmu mēnta, es lepojies ar to, ka es esmu mēntā. Ļoti daudz mācījusies arī lepnību no visiem. Un, ka vajag.
draudzēties vienmēr un neatstumt nevienu. Mums nav tāds, ka vienmēr visu kopā darām. No Stariņa paša pirmā sastāva svētku reizē sastapām Zitas Serdantes meitu Gerdu. Viņa smejot saka, ka dejojusi jau mammai vēderā. Dejoša, man liekas, man pilnīgi visu ir iedabusi. Sākot ar darbu, ar ģimeni, ar labākajiem draugiem, ar visu tā kā. Nu, tā kā līdz ar to paldies mammai, ka viņa man te atvilka uz to kultūras namu. Stariņš vienmēr tas tāpat kā, es nezinu, ar pirmo mīlestību vai nevienmēr tā kā nu, būs kaut kāda īpaša vieta. Un tāpat ar to pirmo kolektīvu ar Stariņu bija tā, ka nu, viņš vienmēr tas sirsniņās veselītai tuvu. Un tā, līdz ar to tāds īpašs attiecības ar Stariņu, tāpat kā ar Ventu, jā. Pirmā plānā vienalga ir tā dejošana, dejoju tādu ansamblī Līgo un tad nu jau kādus septiņus gadus, man liekas, jau dejoju Līgo, jā. Mūsu nama ir liela kā māja, mūsu tētis, kas kurs tēris augsts. Mūsu nama ir liela kā māja, mūsu tētis, kas kurs tēris augsts. Mēs esam trīs koki, divi brāļi un māsa, kā pagalma lāpas plaukst. Mēs esam trīs koki, divi brāļi un māsa, kā pagalma lāpas plaukst. Kā pagalma lāpas plaukst. Mēs sagatavamies kā augstu līmeņu dejotāji. Mums ir piemēram viena mana audzēkne, kura tagad mācās Amerikā par horeogrāfi. Ir viena audzēkne, kas Cēsīs mācās, ir audzēknes, kas ir beiguši, bet ir ļoti daudzi, kas dejo tiešām ļoti labos vadošos Rīgas kolektīvos. Dejo Līgo pulciņā, dejo Vektorā, dejo Dancī, dejo Kalvē, Jelgavs. Nu, tā kā viņi ir labi sagatavot un viņus ļoti mīļprāt paņem. Un viņiem nav vesels gads malā jāsēž, viņi ļoti ātri tiek dejās. Tas man ir lielākais gandarījums. Tur ir 4-5 vienā, varētu teikt tā, tādēļ, kad nu, ne, nu, to mēs visi zinām, stāja, ritms, bet pirmām kārtām ir šī atbildības sajūta. Mēs pirmām iemācāmies atbildības sajūtu. Nevar būt tā, ka vat ir koncerts, es šodien paslinkošu. Nē, tā atbildība pret manu partneri, pret kolektīvu. Tās iemaņas, tā, nu, kad viņi ir, viņi droši komunicē, viņi nebaidās no skatuves, viņi ir pieredušas. Viņi var atvērt jebkuras durvis un iet un runāt, jo viņiem nav šīs baiļas sajūtas. Ja? Nu, tad, protams, kas viss nāk līdz, ritms stāja, dejas mīlestība. Tās tomēr ir mūsu latviešu tradīcijas, ko es viņiem cenšos iemācīt. Viņi to saglabā un es jau domāju, kad viņi nodos tālāk. Kopā viņus visus, tu zini, kas savāds?